jāmet ārā, savādāk sanāk notirtis laiku vien netīšā. Šīna notirst, bet piesaukt. Tā gan. Fermer, kad tu domā pirkt to cieto, tev naudu ir? Un es nākam mēnešu. Tā kā es sākšu skolu vēl kādā Rīgā. Tā es speciāli šim braukšu. Tā kā tu katru dienu braukās uz skolu? Nē, sestdienās. Katru sestdienu uz Rīgu braukšu. Jā, jā, es katru dienu braukās šim skolu. Nu, ko es varu zināt? Tad jau līdz manī marās braukšu. Nē, nu tā kā es braukāšu skolu, tad es redošu kādu dienu uz skolu Rīgu. Aizvīšu kā pārši detektīmē. Tas jau nekas, ka sanāk braukt uz otru pusi kā 30-40 km. Nu, pārši au Rīgā jau vēl jā. Tas jau nekas nav pie viena, ja es braucu pokri. Bet es būs tikai tā, ka es nopīšu mašīnu jau. Fakt, au Rīgā jau vēl? Jā, man sanāk braukt, nu kā es dzīvoju Valmīrā. Man sanāk braukt cauri visu. Fakt, Valmīra ir tā galā? Valmīra ir augšā. Nu, kreisajā pusē. Vidzemē, labajā pusē. Un augšā. Jā, jā. Man sanāk braukt cauri visu, pilnīgi cauri visu Rīgu, un tad vēl leju pie tevis. Nu, tad tev 200 km jābūt. Nu jā, kaut kā 200 km jābūt, jā. Precīzi, man liekas, pat 28 kukstāts. Jā, pietis, tieši tā. Tu būs tā, man, es sestdien pie tevis aizbraukšu vakarā, bļa, palikšu pie tevis pie mati, pie kodīšos, un svētdien apakaļ. Lājam, pirmies darbi. Nu jā, bet es tikai man jaunās subās tad. Lai nav jāvelkās divas dienas. Nē, tas viens, nu, kāds man džeta, bet aiz nevar, nu. Jā, dārgi, šeit sanāk. Teļā nospram. Džeta ir dzilbam braukt. Tā uz dabā. Ja neatbrauks, tad tev toču uz 18 dzīvēm jau neatbrauks. Nē, savāk jobam ir otrādā 5 gadu pazīstamā. Nav redzēts. Web kamerā jau. Vienīgais. Toreiz, kas savējo, bļa, gaming PC, nākuj sēt. Man bija labs sēt, bļa, kročā. Kas man tur bija, bļa? Kaut kā raksts. Dafijā kompi, man riņķī bija, kroč, man... Jā, protams, tā riņķī Dafijā kompi. Kaut kāds trīs vecs monitori, viens normāls. Kaut kāds kastis mums atkārt. Man vēl projām atkārt mētājs datoru kastis. Es pusi spēlī, bet man vēl mētājs. Tas normāls. Man visu apkārt riteņķi mētājs. Man datoru, bļa, zēbā. Man ir trīs kurka kastis, kur ir iekšā riteņa detaļas tikai. Mehānīgs. Nē, man iekārši patīk Richard. Ja būtu dators, sūdu svāc visās detaļas un krāmēs kupā. Zini, cik daudz pa brīvas es dabūs labs dators? Tikai, nu, protams, netika labi, kā man tagad ir, bet ne. Es šito datoru pa brīvas dabūs. Tad normāli. Iedomājies, man nekad dators nav nopirkts. Zari. Jā. Es gribu pač loading screen. Ja tāds vispār ir. Ko lai ņem? Pagrankets, jā? Ko lai ņems? Kriss randumā vīverīt lausi. Fermer, tu negrib man? Es varu svapot, jā. Ko tu gribi? Es pagāju, es man liekas domāju uz Phantom Assassin, bet pagāju pastīsies, ko viņi paņems. Es domāju ņemt taidu. Sāk, ja Phantom Assassin paņemšu uz svapošu. Labi, ka tu beidzot atcerējos. Vīveru varu svapot. Amanī. Nē, vispār es negribu ņemt laiku. Paņem viens randomad vēl un sasapos kādu, kurš labāk māk. Pohuj. Būs arāk pits mūs vienkārši. Es uz ūsiņu laikam. Kam arī skaidu ņemt randomā? Nu, bet visi. Nu, bet pastēst, jau var tāpat repikot. Nē. Nē, jā. Tiek kādam. 100 naudiņu tik papasīs. Tainīgs. Nu. O, tainīgs labs. Nu, varēj kāds pikko. Fermer piko. Tu vēl sasipot tā kādu citu, kurš māk labāk tainīt, kurš māk. Es māku labāk ar tainīt. Jā, krešs māk. A, ko tu gribi? Ko tu gribi? O, es nezinu, ka līdz mīrā. 5 seconds remaining. Ok. Nu, Mirēn, varbūt kā plus supports kaut kāds. Bet, nu, vai es skatījos, Mirēn ir karijs un no supportu nav smākas, bet var spēlēt kā supporta. Ko viņi? Cik viņiem laiks ir? Nu, nevar izvēlēties šāds. Upeļ, pauzējiet, fuck, to sūdu barāju. Bļāviens, nu, bez jārā.
Sūkā galu, blē! Ok, viņš samainīt. Mhm, ir rīks. Seks. Seks jau redz. O, pagai, man būs tavs atģērbs? Nē, tam nav. Nē. Vai tad? Jā? Kaut kas jā. Jā. Man nebija tāda māk. Es kur jau nepirku. Es arī nepirkšu. Labi, es pirkšu. Un pauzē, kurš var? Es nevaru. Jā. Lai viņš ir dīkst pats vainīgs, blē. Nu sūkā galu! Nē! Stuck my dick! Un tagad tu jeb disconnected, āgat dievs. Tagad domā. Jā. Un tam uz palūpusi. Mums labi komandas. Vai man ar tainī iet pa taisnu uz botlu? Mhm. Vai arī... Nāca manī un ne pa taisnu. Ok. Tais... Kur jūs ejiet? Uz kur pusi? Es eju botama. Jā, uz botama es eju. Ok, tad es eju atkarīšu. Kurš kur es labāk... Es ar krešu es labāk sastrādāju. Mhm. Un tu tainījām pirksi botlu? Jā. Es domāju, ka pirmo lietu pirkšu botlu. Jā, jā, tā, viņam ir botls labs, drami labs, facebooti labi. Mhm, mhm. Es lielāko daļu fermu cendīšos tev dot. Mask of Madness, Aganims, Aganims, blē, tur nav ne mani cipa runa. Tas kā koprenīgs. Mhm. Es tā kā došu Krisam, kill. Un Andri būs sautīgs. Es būšu forever alone atkal. Viņš pats sev būs kills. Nu, es gribu es ar Andru tādu, nemaz vēl, es neesmu kā aizvienā līdzi. Es nevaru ar Andru vienā zinu. Mēs nesaprotam viņu galīt. Man liekas, nē, es to, kad sākām, es nesen, kad viņam sapazīmās. Es ar viņu vienreiz gāju vai nāk, diezgan normāli. Tas ir kā, man liekas... Tāpēc, ka Budzīts pielāgojas pārējiem. Nu jā, jā, tā lieta, ka es gāju būt vienam tādam, kurš, nu, tā kā pamata darbības un otrs, kas pielāgojas. Vai gud runāji? Nu, es tā, nu, domāju. Bet tā jau ir. Nē, tā ir, bet... Man ir tā, ka redz, es nemāku, es tikai, ja es zinu, ka es toču supportoju, tad es tikai varu, nu tā, jau pakļauties, bet tā es nevaru. Es tā, fermeri, divsājums. Nē, uzliec huge skinu familiāru. Ja es esmu kerīgs, es vienkārši nedomāju, es tikai ādu. Kādi huge skinu? Familiāru būs. Šāk, bark. Kur tu tā esi? Mums tas šodien bija vien... Tā to pēdējā. Huda. Mums šodien bija vien... Gandrīz vienai, bet apkasām iznesām galvenais viss towers, tās divas towers, viss baraks un mūsu beigā tāpat iznes. Jā, bija viss daļa tā, ka kāds aizgāja. Nē, viņi vēl patam bija četri. Mēs palikām pieci tāpat. Tas jau ir, tā kā desmit pasūt. Man liekas, mēs būtu vakar iztašījuši, ja es nebūtu aiztiniesim. Sen jau būtu iztašījuši, bļēj. Tev bija tāda laba izcīna, bļēj. Visi es tev gribēju Aganim nopirkt, bet neļāva man piešķēl neko. Mhm. Jā. Tev bija 5000 naudas pat. Jā, vairāk beigās es nezirdzēju, tā ka tu aizgāji pēc kaut kādām 10 minūtiem, tev jau bija 5000. What the fuck? Mēs ar mani pirok spēlē? Es spēlēju ar tevīm vispār. Palaust. Kills safarmoju. Nu sūdīgas. Tā es tīm Meitenes pasaules veicība bija aiz. Es tipkā nosprāgu, tev uzreiz ņēmu tevi, un ar tevi kāpā aizsargāju bāku. Es jau speciāli vēl nošēroju, es jau cerēju, ka jūs iztašīsiet. No, laikam plēj. 1 second ping. 21 seconds. Baby. Man viņš ir atpakaļ, beidzot. Aks. Tā kā viņš piko, vēl? Nu, bļad, draug. Man vienīgais cilvēks. Tā nerakst lesbien. Lesbien. Just enough time to make a cup of tea. Rolling stone. Botlo var nopirkt tajā sideshopā? Nē. Skaidrs. Oh,
them to get angry with each other. I said. Hard times coming. Teko nākas tenis, abas džonis. Draugs, ujuju, Svens arī. Trailainis botumā? Man jau viņi noķer, ne, jā. Nē, tur ir trīs, tam mida viens. Ah, draugs mida. Viņi botlis skatījās, bet topā botlis viņi nekā. Tas nes bols būt. Botlis būt, pats botlis es. O, vai nav, nu tas sūt. Rūns. Skaties, ka viņi nenāk, Evelīn, bet gang, nekā tā kojā mauks. Nē, šis jau reņi. Mums ten vien nav, jo netik bloķēt botu viņam. Nav rošāns? Pirmā, ē, redz, kur ir. Ē, redz, kur ir. Bo, viņi visi iet pie jums. Atkārši. Nu, pašsākam jau drāk. Man bokas tūt visu lēstumies, kā vārts spidā. Da, nu es esmu beigts, nu. Tas jau normāli. Nu, jā. Tur ir jau blēm, nē, es ne tu vainīgs nekas. Nu, ko Vīvers tagad dara? Es vienu kill dabūju, gaidu, nepastāju aizbēgt un kuldām. Nebija, jā, tu dabūji vienu pret diviem. Nē, nu, ja tu var vienu dabūt, tad jā, bet beļa otru, nu, uzreiz mūts. Piedrāst. Nevajag botlis. Man jau botlis. Mīlu. Viņi varētu tagad nākt pie mums? Viņš, ā, nē, viņi vēl tur. Nē, viņi paliek. Un tagad viņi trīs mid gan kosasim punktu. Tu nenomirst. Jā. Ļabi? Nē, draugs. Nice. Nav. Nē, midā, midā, nav. What the fuck, nāc pie manis, stulbais idiot. Kāpēc lārdars atkārši? Man te nav, man vidā ir draugs tikai. Man patīk šits, nekāda karasta man te nav. Nu, viņu atkrīdoju, izmēs man to. Pēj, mums ir slārdars un Svens tīk, kas uzstāvē. Svens no tālu un slārdars no tūlu. Rubiks. Kas jums batamāja? Rubiks. Un Abdons. Švieglāk nekā tīk stanēt. Nu, bet Rubiks ir stanēt. Viņiem sanāk kombo. Stan kombo. Viens uzliek range, otrs pienāk tūmā uzstāvē. Tu jau apiem augt, te nājot sāk. Abadam, abadam, abadam. Ā, bļēt, iekod nav. Lēn. Man nāk bokls. Iedošu tev vienu. Mhm. Tagad kurier nebēdz, paliec te. Tā būtu, es neki izpār. Pēc viņu baigi labi iedrāk. Nu pašā man vēl sklubēs lopu. Vai visu daudz sapušo? Head for the quarry! Abadona. Nav vien. Stemis jau neviens. Kāpēc vispār damage neizdarīja? Ak, dievs. Viņi zina, viņam tas mairos ir, come on. Jā, tas diezgan nodi. Danke. Mhm. Abdona, ko mēģināsim. Domāju, tīc Abdona, mēs atvarojās. Nu, Sveins nesaburojās, tas ir vēl svarīgāk. Nē, mums nav Sveins, mums tur. Nē, jā. Nu, man nav stuns, man nav stuns. Jā, es pēcījāju. Pirms sakrāt 190, un tad es pasūtīšu kurē atkal. Lezai balu neveicās ar runām. Mani nostenoja, man gan es visu dzīvīju. Oh. Vispār pēdējā samaksa arī nenāk. Es nevarēju ieturējušo, tāpēc, ka man mēs dzīvīju. Mēs būtu dabūjuši to svārdeni, bet tā būtu. Mums miso bots. Jā, zēv uzmanies. Stop, aiziešu. Abadons miso. Uz runu.
Yes. A rolling stone. Kāds var apgrēdāt? Rubiks ir atpakaļ. Nu, es domāju, ka ikādam no jums jāpārēt uz Zebusam, tāpēc, ka es nopirku. Man arī nebija jāpārēt. Nevienam no mums jau nebija jāpārēt. Zin. A, ko tu man esi, lai support paņem? Abi pēdējais, kas mēs... A, Lodi, ņemam runa. Nē, nē, viņam nevajadzētu super apgrēdot. Prom, prom, prom. Sakat, ja lau man ir... Es tev iedomāju. Rubiks viens bāzi, otrā tavā. Jā. Okay. A, atkāpēc es tev iedošu botlu. Okay. Oh. Oh, pareizi, mēs taču būs zēvs. Tik mās palika, bet... Tad tavu negros to. Ja viņš panāks tuvā, mēs varētu paņemt viņu, varbūt. Tev vajag man vai varbūt man izmantot? Man nevajag man. Ārā soliņus lūd. Ko? Tā, tā. Ārā soliņus. Nē, esmu tikai HP viņu lūd. Kā tas ir? Nu, bet šalim pa video. Ā, ok. Lenki. Lenki. HP. Mazāk. Bro, viņš visu viņu. Ja nebūtu cīpas iedzu, tā kā grības neies. Viņam dzīvīs ritīgi pakarizojās. Ult 50 sekundes, 50 sekundes. 100 punkti viņam vārdu, bet īsti būs. Bez manī. Jā, trīs lēnes būs. Mīkstais taču nenāk zem tovera, bet... Zin kā, es drovu atliku, viņš atskrēja zem tovera un pats jau izskāp enorāli, kā. Oh, no. Es tikai uzlaidu ulti. Wow, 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 wow! Ak, dievs, kā mums paveicās, ka slādars bija tāds, no? Rubiks jāpakaļ uzmanies. Palaid ult. Nav viņam ult. 8 sekundes, davai! Tik līdz var uzšķirēt. Palaid ātru, zēdz apdāns būs mirs. Malas. Man ir ult, arī. Kā ir man, man ult laikam nevajag sasti, jo? Ņemt. Kas tev ir hero? Tainīs. Man vajag, bļēt, dzīvību. Drausmīgi. Man ir ult. Tev ir botlis kaut kāds? Nē, nav čārži. Jā, ļoti labi iet, tad var izlaist to pirmā lēdzi ult. Tā ir ritīgi labi iet. Nu, mums ritīgi labi neiet. Tā, tu pakačājies, es aizķiešu sakilu. Jā, pret diviem viņi man... Es būšu atpakaļ, es tikai šaizķiešu sakilu. Man tad ir ults, izmēs man tik viegli neatliks, tikai Abadanam jāstās, lai ults, tāpēc es viņu gribu kilot. Viņam piektais. Man arī piektais. Ja viņam būs ults, viņš būs grūts. Man es nopiršu manu ults, un tad es upgradeošu, kur vien. Ok. Bez tam atnāc, botumā palīgi Abadanam pakilot. Pašam problēmas, tagad pašlaik. Ok. Bet jā, aizvieš. Visas būtas pašlaik bijuši smērķi. 30 sekundes. Head for the quarry. Tā, viņam ir vārdi, zinā. Tiny, coming in. Kā tu vairāk, vo? Tu nevar iet? Man ir ults. Tā, es patīvies, vai nav vidū. Spens ults. Nav, nav... Jums ir botls kādam? Jā. Man, man vajag vienkārši dabūt kurī, lai ieliktu botlu un lai viņš aizietu mājās. Man ar to vajadzētu. O, vai tādu beidzot? Ielik? Ieliku. Es ar sevis atnāšu, ar viņu atnāšu. Es arī ielikšu to. Cāk, ja vajag būt man ir. Wow, tur ir dzākājs izmēģinot to stāt. Spēnš heist. Man ults ir. Heist! Ok, superīgi, tev ults. Mēs spēlēsim kaut ko ītri. Tā ir tā agresīvi. Ok. Tā Abadanam iet, ir savu viņam bet sulti. Kur viņi ir? Nā, divi pat. Ir šo tad, kad es vienlieku būtu. Man bija uzpildīties tas čels. Kas bija? Au. Ok. Sāpīgi. Vai tur šo? Es iešu maži ženglā? Jā. Ā, viņam būtu viens šāviens. Tam tur es varētu ulti uzlaist. Hard currency.
Man, man, no. Tu vari viņam liekt virsū, tēc? Varam iet. Tā. Atgāties, varbūt tu būs stans. A, nē, viņš viņu apstāvumā, kreļotam. Lek mīdā, Abaddon. Kur ir? Pūl septiņdesmit sekundes. Es paņemšu kurieri. Es pērmu sev atstāju. Es paņemšu kurieri, izdaru botlu, un tad tu var ņemt kurieri. Piem, pilīgā. Tā, es ņemu Rubiku. Ja nu kas. Man drosmīso. Pien Rubikam virsū. Your bottom tower is under attack. Pagaid, pagaid, bišķi. Abaddon. Kuram? Ēdz apkārt. Kam liekas drovs te ir? Nē, nē, nē. Vai ņem kurie? Mhm. Vai tā drošu kraju virsū. Drovs nidā. Jā, jā, es ierodzītos. Viņam. Vārdu, vārdu neaizmirs. Jā, jā, un gājas, viņam ir ults. Kuršā ir būt? Ults ir, bēd, bēd. Nē. Pafings domā. Viņam septītais jau. Man arī septītais. Tu. Man arī septītais. Bļēģis, ne tu nopika. Malcīm. Pārdod? Bļēģis, papsīšu naudu. Nu, bet, ja tu... Ēdam pagaidām nodarēs pokļu. Ak, dievs, kur es pārētoju uz 139? Man mana nav. Lūtam. Ai, bļē. Es tas drow. Jā, mums miso to. Okay. Es eju uz māju. Mēs varam tikai Rubiku ņemt tagad, lai Abaddonam mēs neko nevaram pagaidu izdīkam ar tafermus. Tā man Facebook ņemt? Ar Tiny. Uzmanīs. Var, jā. Nē, mums dēl mīsīt, mums ir mīsīt. Nē, nē, bet to... Vispār. Rubik, koncentrējies uz Rubik. Rubiks paņēma kaut kādu manu spēju mentālisku stanu. Man tā mauk, mīsu, āne, viņa ir apkendā. Jā, stanu. Your middle tower is under attack. Ok. Rolling stone. Okay. Nē, nāc, tūlīt mēģināšu uz apkūt. Sēdēšu te mužā. Es ir gatavība likt virsū. Abaddons ir tur. Tas jums nerad. Robiks arī. Paps šo bots tā viņa aiziet, lai mēs vedam, kur bija. Your bottom tower wow, is under attack. Kas tad ir? Got in here! Ok, tā bija man būt. Nekā. Vienu pūt. Oh, man tāds pīts midā ir. Man patīk. No, tā ir pīts dabūt nav. Evo. Man rūts. Vai tev vārdi? Nekas esi ātrs. Bēd, bēd, bēd. Jā, jā, jā. Šo neatvāks. Jā, no filmu. Esam ārā, Tover? Nē. Man vairāk nav. Tainī, kuries? Es pār hitēm notiktu. Mīrēni paņēma. Mal drusku naudu vajag. Man visu mīc. Ok. Viņi noteikti nāk visi, blend, mega gang, kaut kad vai arī rošu varbūt. Mums arī bija savu Rubiks. Es saku, viņi rošu mēģina dviem viņiem. Rošu? Nē, Abaddons ir, viņi diez vai ņem tad. Tur izāk ganku. Evi redz, kur ir augšā. Taupā. Jep. 20 sekundi ults. Man arī drovs miso. Drovs, redz, kur ir. Neredzamība. Labs. Uj, bļēt, tu. Hei, bļēt. Man pēkšņi drebuļi uznāca. Ok, kurjers beidzot brīvs. Jums atpanīja naudi? Es pārderim no tās būtības pustīvību un toni.
tevi. Kā tu uzlādi pirsu? Nē, lec, tur ir trīs. Tu nomirs. Kā zēnu? Man Rubiks mīdāti. Aiziet jums palīgā topā, moš? Dizaini tur vārdu. Kāpēc mēs uzturējam drogām virsū, sajā būtu kaut kā apgāst? Šultis man tur kļās. Šultis, ir jauki. Bet nav nekādas damage. Cooldowns. Jep. Misa viss, bet man nahuj bail paliek. Abadonam bija diezgan liels cooldowns, vai ne? 60 sekundes var tie būt šajā līmenī. Zebis. 60 sekundes laikiņā. Ja palaist tu ultu Zeus, te būtu Zebis. Ir? Ir man ultu. Davai! Ne. Pēc. Jūs teicāt palaist, sorry. Viss kārtībā. Dabūj kill vismaz. Jā. Nu, bet mēs būtu dabūjuši, jo man jau metās. Jā, es izveistu arī tiņu. Viņš dabūj man ultu. Rubikam ir mans ultu. Skrien uz augšu. Uzmanās Rubikam mans ults. Skrien. Es aizmu top. Radiant structures are fortified. Your top tower is under attack. Tev vajag? Ne. Ok. Viņi tiešām paņēma. Ok. Lai dzen. Galvenais, lai viņi teleports nedupo. Noķeršu. Man ir mini stance. Man draus, blēģi, silence uzman. Ooo. Uzmanies. Nauc. Man ir tūt būs būt. Draus. Mums bottom up, bet daudz kā pusē. Varbūt pazūt stūbē. Your bottom tower is under attack. Oh, nice. That's a twofer. Es fantomam superīgi sākumu iedevu. Cik tev pēdējie sitien? 44. Labs. Man tikai 30. Man ir 15. Fermeriem. Es vienkārši uzsīkam. 32. Ai, gada, no! No. 3. Man atalūci, kas... Pagad mēs Rubik dabujām arī? Jā, es nosu. Var arot rāpīt? Ai, cik. Abdons miso, viņš te pat kaut kur ir, bet... Nu, bļā, kāpēc es nahuju, kas... Tas pasūdi. Es trāpīt, teicu, es trāpīt. Nē, jā, man man pasūdi, es vienkārši šeit, bļā, manas laiki tāpēc. Lāpēc! Draus. Abadons. Ev, Abadons, mugur. Es zinu, viņš man paņēs. Kļāvi. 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 Allies disappear. Rolling stone. Nē, lai viņš ulti izmanto. Blē, nevajadzīja ulti man laist. Jā, tad būtu aizpēc. Viņš izmantoja ultu. Tagad varam iet virsū. Nāču. Jā, nā. Es to ultimātu izmantoju tevi Zeus, lai viņš varētu aiziet. Bļā, nevajadzēja man ulti, es domāju vienkārši paņemšu. Nepamanīt, tu blēdīji. Sviedoši. Ja man būtu trāpījusi drop rangerē, viņa nebūtu. Vēl viens. Jo tas bija ļoti trūks. Ja tu būtu trāpījusi drop rangerē, es to paņēmis. Nu jā. Labi, es jums krīpu. O? Ei, šito, nu, es palīdzētu zonu. Tā, ka sūdīgi ieži, es redzu, ka mēs mečas tam vienu lūtu. Mēs tāpat vienojam kilos, pagadām. Mid daudz paņem. Your top tower is under attack. Bet viņi daudz gudrāk spēlē. Jā, mēs tikai tā kā slūmēm skaidām. Your middle tower has fallen. There is no ointment, cream, dire structures are fortified. Their tower is doing that little thing. Fortified! 30 sekundes. Viņi uz bottom skrīs. Labi, es tikai kīloties. Mhm. Vāz. Būtu jau. Teiku nāk, uzmēs. Teic, ka viņš potom skriesi. Pats uzmanies, labāk es iešu. Drošībā. Kā viņš sevs? Sorry, es gribēju lēstīt. Zini, es aiziešu uz apakšu, jo tur bija čai. Es arī iešu. Kur jās? Jē! Kādam tur lau? No. Man ir lau. Your bottom tower has fallen.
Tā. Viņi zina, ka tu tur esi. Tev nav TP? Nav. Ah, viņi nezina. Ne, Linara. Es kurjers tu dari? Lai iet mājās. Sarskrien. Impētā mums vajadzētu vinnēt. Ja man silent neuzliks. You can go one way or the other, which is to say, I have no idea what the hell is going on. Okay, say Yara. Jā, viņš man pamanīja botu. Skrien pie tevī. Viņa atkāpjas. Oh, shit. Oh. Nice. Labi, turpinās sakoj. Turpinās sakoj. Nē, kas ir ātrs. Abadons, abadons. Wow. Nice. Nice. Tā ir jāspēlē nekur. Labs eč. Smugs initiations. Ne? Jā, tas smugs tavs avalanche bija. Nē, es runāju par to, ka es uzmetu. Nu, tas jā, bet es runāju par uzmetu, jā. Jā, paņemam to var. Tur nekā nav tam kāds. Skārts, var man sahīlota botu vai kaut ko tālāk? Jā, es iedošu tev botu, laizēšu pēc rumu. Paldies. Pavāl, neviens neteica. A, tu jau denā? Ai, nu sūdzi. Jā. Viņš varēja pateikt, ko neteica. Iedev man. Viņi nāk, tover. Your top tower is under attack. Those sods. Paldies, pa manu. Rock on, Tommy. Mirs. Nē. Oh, kas pa būtu mīdā stundi. Viss dzīvība un trīs krāvā. Tāpēc kāt nolēt pjopē. Tad viņai ir kristalīns. Kristalīns. Man arī kristāliks ir. Kristalīns. Tagad vazelīns. Vazelīns, bļē. Nu, vēl ko tu dari? Aipēj. Nē, loks. Kas? Es tev sāku, lai daudz samaksēju, es nekādu to nozīt, bet nedaudz pasastāju, ar visu tiem var paņemt. Lēskīšu, bet nekā iedžam po paķer. Kāds tepīb neiešā tik īsti. Es jau pakoju, no ne? Es jau tik tāvs, huj. Tā tops un mīts mums nekā pušēs. Vakar, ka es... Ej, vidus. Vakar, ka mēs sākām dirst, es aiziešu topā. Your middle tower is under attack. Es kāds points vienāju. Hey, you guys doing some great work, forget about it. Tā kā nav. Wow, Svens! Tā ir ilūzija, ja viņš tik pārtoši, ja tad arī spējas. Vēl. Jā, es jau redzēju sev uz visu, ko varēja būties. Tu jau gribēji ultima, tā liekas arī. Ko tās ir īstais? Skan īstais. Nē. Es neko nevarēju. Bļā, viens! Kā, man patīk, kā Mirāna vienkārši aizlūts pro. Jā, es izmantoju visu spēju par svariem, un mēs vēl aizpēku, jo man nav daudz CV 300. Es maz aizlūts. Es tur kā pats, ko nevarēju palīdzēt. Tur nē, es jau biju šāds būtu kāpījis tam to. Un es jau saku, tu tepat tāpat vairāk nevarēju palīdzēt. Your middle tower is under attack. Ja man būtu sākumā samaksas un kīlus, es būtu ņēmis pats, tad es varētu labi viņiem sīst, ka man būtu tevi. Tā kā man nav vienkārši. Varbūt mūs vinnē. Mums jāsāk pušot. The enemy's top tower has fallen. Ah, man vajag 300. Es pārdošu botlu, man pohūt. Būs aganims. Your bottom tower is under attack. Ai, bļaģi, izmantoju manu būtu sāku vienu. Muguru man ātri. O, muguru. Ātri ir gaidīt, zem. Tas skuči. Ai. Come on, ātri, var jau redzēt, tā tur sūdi. Jā, man vienkārši izdrās, bet nu es izmaz iepušoju normāli. Jā, bet viņa lērgiemā būs stingrāk nekā mēs. Tainī, cik tev tā līdz aganim, o vēl, kurp jau būs. Tūkstot. Nostens ir tevi. Cenšamies nestāvēt barā, lai Svens nevar smūks uz tāns dabūt. Aiki jau bija. Tas. VRT. No, brāt.
Nu, blē! Ko tu ielīdi? Es gribēju stanot. Teņi sākums nesārā, cilvēl. Nu, šitā mēs padirsēsim. Sākam bija tik smūks. Mēs padirsīsim, mums, blē, fantoms ir. Nu, es neko nevaru izdarīt viens. Nu, jā, pagaidām, ne. Man jau arī diezgan vēl. Nē, nu būs komandas cīņas, kur fantoms būs fantoms. Tur fantoms izdrāsīs, napsim. Jē! Sānāvā! Jē, last kids! Līdzot, tas last! Jāgaid. Nenosprāc. Mīmer, tu zini, ka viņiem, bļed, uz nevi šķietīgais. Pasties, tev, bļed, 5 armor, viņi minus 13 tev uztais. Tāpēc tev vajadzēja, bļed, linkiņu. Es tev cenšos 13. Tagad jau pavēl. Nevarēja. Nevarēja, bļed, es tev pa itemiem. Es tev kaut 4 sveicības, es tev 4 sveicības, man liekas, jau es teicu, ka viņam, bļed, linkiņu vajag pirmo taisīt. Tas ir tāda nav 2100 tagad. Money. Jā, un tu, blē, nahuj, Mielstrumam 1600 var sakrāt. Viņi zroši noteikti. Bā, jā, pārā plusi. Zūpa! Rūšan has fallen to the dire. No chance to cheat there. Jā, nā, blē. Rūšan, Akal mēs visu čupiņā stāvam. Ja mido akal pušos. Ne. Cik mēs pārējām? 540, cik Svenam HP? 1300. Drovam. Kāpēc te nestāvēju? Drovam 900 HP, es viņu varu atlikt gandrīz var ult vien. Es ceru, ka viņi mani silence neuzpisīs. Es uzreiz varu atlikt drovu. Nu, ja es te rādu, ka būtu. Dubultē. Jā. Jā. Draus ir apakšā. Bļa, 900 HP. Būt refresher. Attack. Tā, tas ir 540, 500... Jā, man štuk 400 sevi ir. Mēs viņu gandrīz varu atlikt. Vēl kļūt jāiepkast. Kur viņi visi ir, no? Botumā. Botumā, jā. Svens draus. Būt jau, jo mēs TP nopi. Tāpat kā iepēc, vai tādā dīvājās un viss. Nē, slardars. Kur? Tur, nu. Apacīšu kaši. Tā ir kā guļ. Svens. Nestāviet kopā, nestāviet kopā. Jā, Delta aizdeļ. Split. Viņi bēg. Viņi bēg, jā. Uz ruinu. Uz... Jā, kur viņi visi ir? Es nesēsu, ka es topā. Galvenais draudz, nesaprot. Pastarmētis. Nesu uz visu. Zāk. Vai drusk naudu jāfarmēt, jā. Viņi noteikti tagad uz sladar stāk. Tu idiot, ko tu izdarīji? Lora, ki mums, bļēt, visi tu stūbais bumzi, bļēt. Mīdā. Mīdā? Ev. Nu, ar ultu vēl nevar. Ir. Nice. Jā, viņš jūs arī arī pateikt, ka tu liekas to ūtis. Ejam. Labā pārstās. Jā, viens. Ok, neredzamību. Ok. Ko mēs darām, ko mēs darām? Tītam. Mās tas man uzbrūks, lārīts. Nē, kas jums palīdz? Viens. Svens. Ir. Oh, god, vai? Tā, pušam ir. Team vibes. Ir tas team vibes, jā. Teams laips. Pateik, ka jūs ganīt dabūjā, ka viņi ganīs dabūjā. Īstnībā, tur ir tik labi iesākt ar savu aro. Jā, bet es nebūtu vārstiet savu izturēs ilgāk. Teamfai tas būs tā vieta, ir uz Bobu, tad vinnēja. Jā, varētu tik level dabūt. Un man vajag vēl vienu level. Būs man maksa ult. Tad būs ahujan, tas sāksies jau 3.
Ja tu šitā atsvarot, padrau, tad būs virsā. Padrau, jo tas ir īzī, es mēģinu uz lielajiem, vai jūs radīju. Kas tur liet, roks nāk, nākuj, šitas loks, sītā. Es dabūju, vāu, viņi, neredzams, neredzams. Mums esmu kā es dabūju uz viņu stāvēs. Man jāpies aptiem bāzi. Jā, viņš uz to tagad saprat. Visi dzīvējam apakaļ. Prom, īveri. Jā, ejam apakaļ, ejam apakaļ. Man vajag sīkaču šeit. Ko tu tur vispār vēl darīt? Zini, ka, bļēd, Svens tev uzpīst stand, tev būtu beigts. Kur sēska? Mirāna saka, ka tu trāpi, bļēd, dronam ar pro. Kaip? Ka viņam sāk zem uzkāpēja. Es ļoti daudz reizi. Es tādu šajā spēlē vienu visu. Jā, bet tu uzreiz viņu nevar atvākt. Mirāna uzšāv kā divas šāvienas. Viņam ir 9 uzkāpēja. Cik Mirānas būtu dara? Nu, mana mūta maksa. 400 var. Nu, kapmēram 400, un man 500, un viņai 900. Nu, jā, bet... Vai. Nu, kaut ko vēl vajag. Man jau tūt vēl būs 16. Viņa augšā. Vēl stiprāk, vēl stiprāk. Jo mēs to man jāsavāk tagad tas tur stāvums. Jā, vispār nemaidzēt. Ultimate orbs. Ļoti uzmīgi. Kā mēs nevaram. Jep. Nedrīkstam mirt, galvenais. Topā, jā? Zēv uzmanīgi. Tiny, coming in. Blē. Es ņem Svens! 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 Paskai, es izskatu. Man cooldowns. Kā ir būtu slarģer labi? Bet tad tu ultimēt būs izmantot. Mākas ult. Bottom. Mīdā. Bottom, es pīstu bottom. Nu vai? Kāda nav labs manai? 30 sekundes. Es tevi iedēju. O, paldies. Iepušo ar dišu top. Draugs. Draugs ap. Es bottom, bet man 12 sekundes dēļ. Mums vajadzētu spār dāst. Ej, nu, es daudz ir apakšanā. Es zinu, tu skriešu. 2 sekundes. Pagaidz, es gribēju, ka es tiek griezu, es tevi vēl. Vai, jā, grāt. Ai, sapis spēlētāji. Bet tik, tik mazīgi, ka viens solos man lūkst jau ciet. Man tas pats apmēram. Nopērk, ka vēl kāds tās drošības pēc. Jo drovam ir šādos. Man nav vieta. Okay, es pušos, ej sānā, mīda mums viņš pušos. Es tainiem sekoju, ja mēs tik lielākiem dēļ. Es domāju, draugs mierīgi varētu tagad tiep uz augstu. Un arī diezgan liels, cik tev ir? Heist! Nu tā, mums ir magic damage liels. Jā, jā. Nu jā. Tainiem fiziskais man magic. Nu jā, bet es sit kā, nu vienkārši. Mēsls. Tev vajag to tur sūdīt. Es eju uz South Cruiser tagad. Ā, nu jā, arī var to. Enovācija. Evi, tu tur kāds bija? Enovācija, kur ir? Ā, sorry. Tur Svens bija. Redz, kur ir? Abadons ir. Evi, viņi iet virsū. Viņi iet virsū. Tur vesels baisi, jo vēl ir potomā. Tīnijies vīvē. Es eju pa miduts. Jā. Vai, ka nāk? Abadons. Mhm. Var viņi sapist? Ej, nē. Jā! Wow! Uzreiz mani atvāc, vai tāds kāds. Man arī atvāc. Jā, ja būtu stāvs ārkārt tainī. Double damage! Es nositu! Nē, es vienā mid double damage. Es viņu nositu, kā viņš var būt double? Kā viņš dabūja? Tas ir tas kāds, bet. Ko tu nositi? Double. Dead tiny vajadzēja. Bēd vienkā. Jā, es nebūtu nomirts, ja Crash būtu ātrāk izmantojis to tur stānu. Tas jau es neko nešāk. Nu, es atvācu drogu. Nē, viss bumbās, ne? Vienīgais, kas nomirta. Es, man liekas, Rubik. Es Rubiku atvācu. Rubik, tur stāvēt. Man tā bija pārnes Rubiku. Un, gājuši, es nebūtu nomirts. Man repressure vajag, lēdz, nevajag mirtājas tik rāk.
Man liekas, lūkās, būs man tikai rulli vai... 4 reizes atstiepies. 5. Man 5-5-12. Mums darāt kādam, ja būtu mekanizms, man jeb mekanizms. Man galīgi nepaik, man vajag uz damage. Mums nebūs labs... Viņiem arī dācija, kas priek manī. Tur diršā neviens jau sits nevar pirkt meka, tu esi... Nu, tur jau tā Pieveriņu vajag Linkenu, viņš pēdējā Linkenu būtu, bet viņam mana nav tik daudz, lai viņš visādus šitos pirkt. Nē. Man arī mana nav, ja man izmantoju būtu, man 433, es pārēst uzliec un izmantoju to staršu. Zevs ir vienīgais ar mani. Jā, bet Zevam vajag refresher. Un ja tev būs refresher, tu izmantoju divreiz ultimāt, un tev nebūs mani. Nu, bet zato viņam tāds pizdāja, kad jebāk. Nu, tad mēs bāzē. Sēš bādē un laižu ult laimīgs uz laiku. Draus pušu apakšu. Nē, taņ. Tur noteikti viss mums arī. Tas ir? Trīs nāks man. Jā, ir man. Bet saka, man nav pušu tiks. Nē, nē, nē. O, trāvīgi. Nē, mums šeit, šeit. Paņem ilūzijas un dēļ. Jā, pagaidzinu citu bišklī. Nē. Ok. Tu man iepušos vai tu sev pušos iepušos? Es sev pērmērī. Jā. Jā. Boks. Tāpēc ir. Pēc ir ātrāk. Pēc ir ātrāk. Pēc ir ātrāk. Domā tu? Left or bottom? Your bottom tower is on attack. Redz tu tomēr tu. Man bija skatījos. Mhm. Mums arī pušo. Nē, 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 tu neesi. Es jā, jā, jā. Mēs vispār nepušojam, tikko mēs... Nu, kā tas saks, pamot Skype'ā, nu? Ei, padakāju! Ei, dīrs, desi šitas. Uz sāk rakstīt, nepārtraukt. O, man aiz lūk bija zivē. Man arī. Es īstāpa gaiši. Man arī. Abad... Abad... Džok, dievs, nu? Draudz baigt apņem dēļ daudz. Es jā. Abadons gandrīz mīrs. Jā. Āā, bļaģ! Aizmirs palū. Kas tas bija? Neredzamība. Nē, nē, krienu. Radiant structures are fortified. Draudz. Āā, tā pīgi! Blē! Nožnas gaisā un... Tāpēc atstādīt. Vai kāda, kas apstādīja drogu? Silence, blē! Drogs! Jā, čiķi. Blē, nav buybacks! Varētu atlikt tur, blē, trīs! Tainīt drogs. Viņš nenodefos vienas. Viņš ir tikai nomi. Nē, viņš var kaut ko izdarīt, bet... Nomi! Viņš nomisoja! Tagad gan viņš nevar. Tam viņa mīda izdarīt. Jā, mīda vajag patrīkot. Uzliet to stāvot. Šošana viena izgāja. Dan, es nevaru trāpīt to. Mačkas, blē. Middle tower, take it off your Christmas card, ladies. It's gone. Your middle barracks are under attack. Es atzimšu uzreiz, blē, nākuj sveni. Hello, we needed that middle barracks. Nē, vēl nebūt. Vienu sekundu ar... Labs tādu laku. Visi stop. Negrib visus lines popist. Tur padēt vēl kāds. Mums vajag uzvarēt komandas cīņas un tur pušu. Lielu pušu. Nu, tādi, lai mēs to pušu laikā kādu apvācu. Es tas, ka viņa laidgājumā būs stiprā. Kā man vēl? Nopiek uzreiz. Mogura! Jau, nu tak nemūt, Zeva, nu, tak necēlu. Es uzliku stānu, ko man vajadzēja vēl darīt? Tev vajadzēja pagaidīt, lai es varu aizlikt pie tevī. Ā, es pārlaku domu. Ē, tiešām pārlaku labā domu. Nākušais zinās. Mhm.
Tev vajag tikai drusku naudu. 25 naudiņas vajag tikai uz linkam. Nu besī viņi, tad tā pušu aizims to. Es negribu vajag iznest to tovaru, jo tad arī pie barakām būs pizdiet. Nu, tu, blē, fermer prātīgāk. Atceries, ka viņi var tev bet to sūtu uzlikt. Man uzlikt to sūtu. Vienam pret vienu kaut vai. Yes! Visu. Nē, nu jā, daudz. Labdien, mēs tādā sūtu. Čak, tie! Nu, blē, tas! BKB, blē. Excuse me, sir, but it's your top tower. Būs. Viņš ziedojās, lai tā būtu. Mauka, blē. Bīdārs kaut kāds jau. Oh, dievs, man viss komandas teiks ir atvērts šķirās. Drovs. Drovs, jā. Nu, tas ir tik besīgi. Oh, nice, Weaver. Your middle tower is under attack. Abaddon. Viņam ults, man liekas, vēl ir. Nē, viņam beidzās. Ir viņam slows, viņam slows. Nenotķeršu, es vienkārši papušošu. Line. Bāzi, nesvaru. Bungara, nāču. Next, skrienam virsū. Double. Dublēm, sūt mid barracks iznesījis. Your middle barracks are under attack. Oh, no, this is totally hurting my nerve. Your middle HP, next, viņam palika. Man ults tāpat nebūs, kas atzimšu. Redzēj! Redz! Nē, es ar Krisam kaut kādu čas, ka viņš būtu dabūjis 2 skills. Viņa palika tīk maz. Visas. Nopērts Agani. Nevajag Agani. Nevis Agani, bet to tur sūd. PKP. Pats zinu. Pret smirtīgo to pimpi. Bet viņi visiem staniem, bez jāra. Nu jā, blē. Pa daudz jau viņi. Man 8, 12. Visi man, blē, spērni, kas nebūs tādu baņķi zaibāl. Nu, es ka Rošāns ir. Man smagi jāpārdomā, ko pirkt nākošo. Krisi uzrakst troši, būs nekal uzreiz. Uzrakst? Tur, blē, būs Rošan kas. Jā, ir Rošan. Šodien. Nes kurš ņēma sakal sveņas? Nu, teikt, mīlē. Bet, nē, man liekas, viņš baigo. Es domāju, ka viņi melo, ka viņi varbūt tagad tikai iet. Es paiet papušos bot, jūs midu varētu mīt. Ja viņi jūs neliks stand, tad tā nebūs godīgi cīņa, Krīs jau tev baļīja kritiski. Tu jūt redzēsim, vai viņi ir Rošāns vai nav? Hey, someone check Roche. Jā, trāpī, bitinies! Es skrienu bāzi kīlo. Jāpāk, nigēš. Defendojam bāzi, ka ļoti apakšot ir apakšot. Kas tāds ir? Tas man viņam daudz resna hero. Sanāvā! Bez! Drovs, Svens! Tas viss, lai tikai dabūtu stulbot drovu. Atkal BKB. Nē! Ak, dievs! Vai jobaks, blē. No. Your middle tower is under attack. Nu, dīvi stāni, nu. Nu, stāni laki, nu. Nu, padomā, viņiem ir trīs čari, kas var stanot. Un tad draus ar damage. Tu tas draus ir vienkārši konkrēt. Tu viņam veica kritiskajiem, nu. Your middle tower is under attack. So?
Pēc 5 sekundes es gribu nenodarbos. Your middle tower has fallen. Tās ir. Ir GG. Are you happy now, bad dudes? Huh? Oh, you are? Okay, good. Good for you. Jā, es būdē. Šī jau pārsies, ka tā ir nezinu. Nu, kāpēc tu nekārši normāli stāv? Stāv, es jārā. Kāpēc vai domā, kāpēc tik daudz mīnusā? Pā, galvā pusē. Man jau ir tāds. Cut the fortune. Ah, to be young again.